tā Mārtiņa ielīja ārās priekšā, ja? Tā paketi vaļā. Rīgas Stradiņu universitātes 3. kursa studentes Linda un Santa pārsiena pacienta brūci. Tas ir viens no uzdevumiem, ko meitenes veic kliniskās aprūpes prakses laikā, apgūstot iemaņas māsu darbā. Mēs veicam injekcijas, liekam katetrus, apkopjam pacientus, izdalām zāles un dažādas citas manipulācijas, ko ikdienā pamatā veic māsas. Vidzemes slimnīcā praktizējas arī Rīgas Stradiņu universitātes studenti, kuri beiguši 5. kursu. Viņi iziet ārsta praksi, veicot diagnosticēšanu, izmeklēšanu, pacientu iztaujāšanu, terapijas plānu sagatavošanu un citus ārsta pienākumus. Apskatām pacientus, izmeklējam, arī kopā ar ārstu, vadošo ārstu, tad arī koriģējam terapiju, ja ir nepieciešams, veicam jaunas nozīmējumus, izmeklējums, ja ir nepieciešams. Jā, un šo to arī ārstu kontrolē varam padarīt. Operācijās arī varam piedalīties, ja ir vēlme, kā asistējošie palīgi. Jāveikt plēras punkciju, kur tā kā Rīgā, nezinu, diez vai mums ļautu. Arī pa brīvdienām bijām dzemdību nodaļā, redzējām 2 ķēzargriezienus. Tā ļāv iet iekšā, skatīties visu atsaucīgi. Ir apskatīti pacienti un ir būtis hemodialīze apskatīts. Manipulācijas tās visas tiek redzētas arī Rīgā, bet tomēr šeit ir cita vide un daudz patīkamāk, man liekas. Daļa studentu praksē Vidzemes slimnīcā ir jau 2. reizi, bet citi šo ārstniecības iestādi par piemērotāko prakses vietu izvēlējušies studiju biedru mudināti. Praktikanti atzīst, Vidzemes slimnīcā var daudz vairāk pieredzēt un iemācīties. Nodaļās ir atsaucīgi mediķi, kuri ļauj praktiski iesaistīties pacientu diagnostikā, aprūpē un ārstēšanā. Tieši iespēja nevien vērot ārstu darbu, bet arī līdzdarboties, studenti novērtē visvairāk. Viņi arī atzīst, slimnīcā ir patīkami strādāt, jo tur pieejams mūsdienīgs tehniskais nodrošinājums un labiekārtota darba vide. Ir ļoti interesanti, ir ļoti atsaucīgs personāls, uzticās, atļauj darīt vairākas lietas, vairāk nekā Rīgas slimnīcās. Un kopumā ir ļoti labs iespējas. Nav arī, tas pacientu apgrozījums ir mazāks, kas savukārt ir pozitīvi no tā viedokļa, ka mēs varam visu izdarīt lēnām. Ja mēs liekam katetru, nav tas satraukums, kas, piemēram, ir, ka tur nākamais jau zvana pacients, un tad viņam vajag ielikt, ka var tā mierīgi visu izdarīt, bez kaut kādiem satraukumiem. Šajā slimnīcā saskatu to, ka ir viss daudz kārtīgāk, nevis tā kā Rīgā, kur pa nodaļām varbūt arī tam profilam neatbilstoši pacienti, tā kā ir tas sadalījuma problēmas. Un tehnoloģija šeit arī ir daudz nodrošināts, pārsvarā visu. Vidzemes slimnīcā netrūkst arī tādu studentu, kuri labprāt pavada šeit savu rezidentūru. Šobrīd slimnīcā ir 8 rezidenti, tostarp arī Artūrs Aleksis, kurš pēc rezidentūras beigšanas tur arī plāno strādāt. Dzīve ir iegrozījusies, ka mēs nonācām Vidzemes slimnīcā. Es pagaidām ar to, ko es redzu, esmu ļoti apmierināts. Valmiera man ļoti patīk. Uzskatu, ka slimnīca ļauj jaunajiem ārstiem, topošajiem speciālistiem apgūt materiālu pastāvīgāk, operēt pašiem, konkrēti, par cik es esmu ķirurgs, es tā kā varētu darīt pats. Es sevi šeit redzu tā kā nākotnē, kā jaunu speciālistu un, speciālistu arī augošu šeit, jo slimnīca piedāvā arī, apmācības iespējas, konferences un tā tālāk. Šobrīd Vidzemes slimnīcā strādā 161 ārsts, no kuriem 29 ir pensijas vecumā, bet vēl 29 ir tuvu pensionēšanās vecumam. Ārstnieciskā direktora Inga Ozoliņa norāda, Vidzemes slimnīca ir ne tikai laba prakses vieta studentiem, bet arī perspektīva darba vieta jaunajiem speciālistiem, jo periodiski slimnīcā trūkst atsevišķu specialitāšu ārstu. Patreiz mēs meklējam savā komandā neirologu, anesteziologu, bet tā situācija nemitīgi mainās un ir, kad atkal kāda cita specialitāte trūkst. Bet jāsaka, nav tāds galīgi traki nav mums. Protams, jauno speciālistus vajag un ir daudz arī ārstu pensijas vecumā, bet patreiz mēs neatliekamā palīdzību nodrošinam. Protams, kad trūkst, tad meklējam. Vairāk arī trūkst tieši māsas varbūt. Šīs trūkums periodiski ir, protams, tāpat kā visā valstī, tāpat arī Vidzemes slimnīcā. Vidzemes slimnīca ir viena no 9 ārstniecības iestādēm, ar kuru Rīgas Stradiņu universitātē noslēgts sadarbības līgums par 3. un 5. kursa studentu praksēm.